Divkārtais Baltijas čempions, divkārtais Latvijas čempions un septītā vieta pasaulē. Priekšnesumu demonstrējis Aleksandrs. Jaunākais džeks Edgars Purniks, viņš ir jauniešu kategorijā. Latvijas čempions freestyle, brīvā stila kategorijā. Tātad uz trikiem. Pastīsimies, ko viņš mums šodien ir sagatavojis. Un tā trešais ir viens no ekstrēmākiem džekiem. Tas ir Rihards Egmans. Pats es esmu trīskārtējis Latvijas čempions. Gonna lay by the river, gonna rest my eyes. 'Cause I know this time tomorrow there ain't gonna be blue skies. I walk a lonely mile, so many years I roam. I'm sinking slowly, so low. Lord, won't you take me home? The devil's gonna come when the sun goes down. The devil's gonna come when the sun goes down. Shallow grave by the riverside, marked off with a granite stone, and the day I die. Let down for no good reason, chose to walk the way I did, and now whatever I see